Daugavpils teātris sezonu turpina ar Ludmilas Razumovskas darba Dargā Jeļena Sergejevna izrādi. Četri jaunieši pēc eksāmena ierodas ciemos pie matemātikas skolotājas un sveic viņu dzimšanas dienā. Tomēr, kā atklājas iestudējumā, tie nav patiesi iedraudzīgās vizītes iemesli. Jaunieši ar viltību vēlas uzlabot eksāmenu rezultātus. Скажите, ключ от сейфа находится у вас? Какого сейфа? В котором лежат наши экзаменационные работы. А, у меня. А не могли бы вы нам его дать на время? Мы бы исправили свои ошибки и принесли бы вам его обратно. Šī 1980. Gada luga atklāja mūždien aktuālu tēmu sadursmi, morālās vērtības pret visatļautību, alkatība pret godīgumu, manipulēšana ar cilvēkiem pret cieņu. Aklais jaunības maksimālismas un bezbailība no soda mudina jauniešus veikt pat krimināli sodāmas darbības. Tadā uģu jā! Mēs vās nevipustim! Što? Prastīti, Lena Sergejevna! Što vās sebe pozvaļājāti? Što? Я сейчас позвоню. Это пьеса, конечно, очень классически организована, и здесь столкновение не просто там характер. Šī luga ir izteikti klasiski organizēta. Šeit ir sadursme ne tikai raksturos vai kādās situācijās. Šeit sadursme ir ļoti augstā līmenī. Ir cilvēkiem par ko padomāt. Idejas, skati, attieksmi pret dzīvi, cilvēku sastarpējās attiecības. Tas ir tik plašs problēmu loks, ka katrs sev atradīs savu tēmu un kā tā saskaras ar viņu dzīvi. Сочетает в себе, наверное, все-таки модель большинства. Ietver daudz mūsdienu veiksmīgu cilvēku modeli, kā gūt panākumus un ko to dēļ ir jādara. Uz to var atnākt paskatīties. Izrādes darbība rit uz Daugavpils teātra eksperimentālās skatuves, kur distance starp skatītājiem un aktieriem ir minimāla un tas tikai paspilgtina drāmas psiholoģisko spriedzi. Ощущения, конечно, я бы даже сказала, честно, страшноватые. Godīgi sakot, sajūtas ir pat nedaudz baisas. Mēģinājumos bija spriedze, bet skatītājs diktē savus noteikumus. Pēc mēģinājumiem bija prieks un atvieglojums, bet tas, ka es tagad knapi runāju, tas liecina, ka tas nav tikai nogurums. Iestudējums iepriekš veidots kā Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolas Saules skola izglītības programmas teātra māksla audzēkņu diplomdarbs. Nu uz Daugavpils teātra skatuve šī luga iestudēta vēlreiz. Izrāda Dārgā Jeļena Sergejevna vēl būs apskatāma vairāk kārt aprīlī un maijā.